Katra sekunde pasākumā ir saplānota, jo īpaši sporta pasākumā, un aiz katras šīs sekundes stāv liela profesionāla komanda. Tas, ko mēs baudām šobrīd, laukumā vai uz skatuves, ir milzīgas, lielas cilvēku komandas darbs, lai jūs, dārgie draugi, varētu baudīt to pasākumu, uz kuru esat iegādājušies biļetes. Protams, tas nav iespējams bez zināšanām un nepieciešamās pieredzes, lai katrs no jūsu apmeklētajiem pasākumiem uz ilgu laiku jums paliktu ļoti pozitīvā atmiņā. Un tieši tāpēc Biznesa vadības koledža aicina jūs pieteikties jaunajai studiju programmai Kultūras un sporta pasākumu organizēšana un vadīšana, kur nepieciešamās zināšanas un noderīgo pieredzi tālmācībā jūs iegūsiet tikai 2,5 gadu laikā. Piesakies jau tagad www.bvk.lv un tiekamies tavā pasākumā!